kājas. Tilts, jā, tas ir. 100 punktus dod. Tilts. Ski, pilu bļauj. Tilts. Tilts. Tad arī te der. Faron. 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 Tad arī te der. Faron. Šiet, sāniņā. Nē, nevajag man sāniņā. Man tev vēl ir dzela dzela. Man vēl tik daudz jāsarast. Davai. Melst tu esi pasaules. Tu taču to vispār nevar atminēt. Kā tad nevar, es ir Mariņas atminēt. Ne. Jā. Paro. Es tev gan aizdūk. Jā, tu lai mums tur nevārās. Pīkst. Kā tad? Zinu, ka tev samīzīs visu, ko var samīst.